Re, viss ēters ir te! Valdošā koalīcija šodien atbalstīja papildu energo atbalstu iedzīvotājiem un uzņēmumiem vēl 425 miljonu eiro apmērā. Tādējādi kopējais atbalsta apmērs ar jau iepriekš atbalstītajiem pasākumiem šajā apkuru sezonā pārsniegs miljardu eiro. 165 miljonu eiro papildu atbalsts paredzēts mājsaimniecībām, vēl 260 miljonu eiro uzņēmumiem un citām juridiskām personām. Šoreiz atbalsts saistīts ar cenu griestu noteikšanu apkurei dabasgāzei un elektrībai. Ir paredzēts, ka ministru kabinets jaunos atbalsta pasākumus izskatīs rīt. Ir plānots, ka valdības sēdē rīt apstiprinās šos atbalstus kā likumprojektu un virzīs uz Saeimu tālāk pieņemšanai Saeimā. Un, protams, mēs arī gatavosim ministru kabinetu regulējumu taisa sadaļās, kur tāds ir nepieciešams, lai šo atbalstu varētu tehniski īstenot un izmaksāt, kā saka, atbilstošajiem pakalpojumu sniedzējiem vai tirgotājiem. Jaunie atbalsta pasākumi mērķēti ne tikai uz to, lai kompensētu visas izmaksas, bet arī, lai mudinātu energoresursus taupīt. Īpaši tas attiecas uz atbalstu cenu kompensācijai elektroenerģijai. Ir paredzēts, ka iedzīvotājiem par lētāku cenu būs pieejamas pirmās 100 mēnesī patērētās kilovatstundas.